Jau esam stāstījuši, ka Saeima ir konceptuāli atbalstījusi sen apspriesto, bet ar vien vēl nerealizēto ideju par sabiedrisko mediju, Latvijas televīzijas un Latvijas radio apvienošanu. Lai šajā jomā apgūtu Igaunijas pieredzi, šonedēļ Tallinā pieredzes apmaiņā bija ieradušies Saeimas deputāti, Latvijas televīzijas un Latvijas radio vadītāji un sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes pārstāvi. Vairāk stāsto Dita Krenberga. Igaunijas televīzijas un radio, jeb saīsināti ERR, galvenā mītne atrodas šeit pašā Tallinas centrā, lielā ēku kompleksā. Un tas, kā šeit darbojas apvienotais sabiedriskais medijs, plaši tika stāstīts un izrādīts viesos atbraukušajai Latvijas delegācijai. Igauņu apvienošanos sāka ar ziņu redakcijām, un tagad šeit kopā strādā visi, kas rāda saturu televīzijai, radio un interneta platformām. Galvenā ideja – koncentrēt visu vienu vietu. Tā var vieglāk saplānot tehniku un cilvēkus, kas dodas uz notikumu vietām. Pašlaik mums ir viena robotkamera, bet līdz gada beigām būs robotizēts jau viss kameru aprīkojums. Šī ir galvenokārt ziņu studija – igauņu valodā un krievu valodā. Šeit mēs strādājam jau 6 gadus. Te bija radioēka, ko pielāgojām TV. Nevis arī gājas tik gludi. Sākumā studija izveidota tumši violeta. Skatītājiem krāsa nav patikusi, un visbeidzot tā ir nomainīta tagad pret igauņu sirdī tuvo zilo toni. Arī apvienošanās procesā ir bijušas kļūdas. Radio darbinieki jūtīgi uztvēruši, ka jaunā medija nosaukumā pat vairs nebija minēts radio vārds. Visi cilvēki no šīs lielās mājas jutās kā zaudētāji, bet, manuprāt, pozitīvās lietas ir daudz uzskatāmākas. Ideja ir tāda, ka mēs kalpojam, mēs sniedzam sabiedrībai kvalitatīvākās, uzticamākās ziņas, cik ātri vien iespējams. Un tas ir galvenais mērķis, kāpēc mēs pastāvam. Ik viens iegūst, ja jūs saliekat lietas kopā. Auditorija kļūst daudz skaitlīgāka. Jūsu talanti apvienojas. Divas mazas laivas vienmēr būs mazāk jaudīgas nekā viena liela. Skaidrs, ka ūdeņi nekad nebūs mierīgi. Un viņi nešķiro ne mazu, ne lielu. Tāpēc, ja spēki tiek apvienoti, viņu paraugs rāda, ka panākumi ir dar daudz, daudz lielāku iespējamību. Iegūstami. Būtiska atšķirība no Latvijas, ka gadiem ilgi Igaunijas sabiedriskie mediji no valsts budžeta ir krietni labāk finansēti, ik gadu vidēji par 10 miljoniem eiro vairāk nekā Latvijā. Jau pēc pāris gadiem igauņi būs tagad uzbūvējuši arī jaunu centrālo ēku ar studijām, kamēr pie mums vēl tikai spriež par apvienošanu. Bet tas, kas, manuprāt, šobrīd pietrūkst, ir īsti tāda konceptuāla vēlme, ka mums tas ir jāizdara kā valstī, ka šī ir viena no lietām, kas Latvijai ir jāpaceļ augstākā citā līmenī. Mēs varam soli pa solim virzīties uz priekšu, jo darot neko, mēs paliksim uz vietas. Un tikai darot soli pa solim, mēs varam virzīties uz priekšu. Šodien kārtējais solis uz priekšu ir darīts. Neatkarīgi no tā, vai apvieno abus mēdījus, radio un televīziju vai nē, mēs esam nepietiekami finansēti, pie kuriem apstākļiem. Un šis ir galvenais un būtiskākais nosacījums, jo salikt kopā divus mēdījus, kuriem naudas nepietiek, no tā labāk nekļūs nevienam, ne televīzijai, ne radio, ne apvienotais mēdījus, ko iegūs. Ja bažas tiks kliedētas un viss noritēs kā nākas, apvienotais sabiedriskais medijs Latvijā sāks darbu 2025. Gadā. Tas būs 18 gadus vēlāk nekā Igaunijā. Dita Krenberga, Olavs Pēršavits, Latvijas televīzija no Tallinas, Igaunijā.